Re, viss ēters ir te! Pensijas šogad plānots indeksēt līdz ar 1. septembri, nevis 1. oktobri, kā ierasts citus gadus. Vajadzīgās izmaiņas likumā šobrīd gatavo labklājības ministrija. Tas ir viens no pasākumiem, ar ko plānots cilvēkiem kompensēt cenu pieaugumu. Uz jautājumu, vai šāds atbalsts nebūtu novēlots, ministrs Gatis Eglītis no partijas konservatīvi atbildēja, ka tāda bijusi koalīcijas vienošanās. Viņš norādīja, ka agrāka pensiju indeksācija radītu lielas izmaksas valstī. Ir jāsaprot, ka katrs mēnesis, ko mēs maksājam, teiksim, ātrāk šo indeksāciju, tas maksā budžetam papildus resursus, viens mēnesis aptuveni 26 miljonu eiro. Tātad, ja tas 1. septembris, ja tas 1. jūlijs, tad jāreikina klāt vēl 52 miljonu eiro, par ko nebija vienošanās koalīcijā. Eglītis uzsvēra, ka būtisku atbalstu pensionāri un daļa strādājošo saņems arī no 1. jūlija, jo tad tiks palielināts minimālais neapliekamais minimums līdz 500 eiro, kas valstī izmaksās vairāk nekā 100 miljonus eiro.